Mīļie draugi, aizvadītajās nedēļās mēs daudzos un dažādos veidos kavējāmies pie Jāņa evaņģēlija un tajā aprakstītajām septiņām zīmēm. Un man ir mazliet jāatzīstās, ka dažus no jums es pagājušajā reizē apsolīdam šoreiz runāt strikt par meditāciju būšu mazliet piemānījis. Jo pēc pagājušās lekcijas, kad mēs runājām par pēdējo no zīmēm, par Lāceru, man viennozīmīgi palika sajūta, ka ir pietiekami daudz tēmas, kuras es nepaspēju apskatīt, kas varbūt radīja daudzos no jums zināmu apjukumu. Un tas būtu tāds zināms, nu ne tā nu noziegums no manas puses, bet nu nebūtu labi to atstāt. Un tāpēc piedodiet un pacietieties, bet šī vakara tēma būs astotā zīme, proti stāsts par Jēzus augšām celšanos. Vai kā mēs savādāk varētu to vēl nosaukt, es gribētu jums pastāstīt par kopumā pieciem veidiem, kā jaunajā derībā tiek runāts par augšām celšanos. Jo redziet, no tas ir visa šī lieldienu laika dziļais temats, kā mums saprast augšām celšanos, kā mums saprast, kas tas ir. Un tad, kad cilvēki dzird šo vārdu, tad ļoti daudziem no viņiem ir tāda sajūta, ka tas ir kaut kāds viens koncepts. Nu, ka, ja mēs runājam par augšām celšanos vai mirušo augšām celšanos, tad mēs uzreiz saprotam, par ko iet runa. Bet tas, ko es šovakar gribu jums likt pie sirds ir, ka jaunā derība ir ļoti niansēta šai ziņā, un mēs patiešām varam runāt par vismaz pieciem veidiem, kā mēs varam saprast šo vārdu, un es gribētu mazliet ilustrēt šos veidus, vienkārši, lai jums ieviestu zināmu skaidrību, un lai jūs varētu saprast arī citas starpā zīmi par Lāceru, kā es to redzu un kur es to redzu, un tad es gribu cerēt, ka varbūt beigās es dažus vārdus tomēr pateikšu, kā tas viss saistās ar mūsu meditācijas dzīvi un meditācijas praksi. Bet tātad šobrīd jums ir izdalis materiāls, ko es esmu izveidojis samērā tādā virspusējā veidā, proti varētu ļoti daudzus vēl citus jaunās derības tekstus arī iekļaut šādā vai līdzīgā izdalis materiālā. Šeit es esmu diezgan patvaļīgi paņēmis dažus jaunās derības tekstus, kas mums ilustrē šos piecus veidus, un piedodiet, es īsumā gribētu tiem iziet cauri, lai jūs saprotat, ko katrs no šiem veidiem mums atklāj un pasaka, un tad varbūt jums būs pašiem arī vēl kādi jautājumi un kādi komentāri, pie tā tad mēs visi nāksim. Un tā pirmā lieta ir, ko es gribu likt jums ļoti pie sirds, ka absolūti lielākajā daļā jaunās derības tekstu, nāve un augšām celšanās netiek saprasta fiziskā veidā, bet tiek saprasta galvenokārt kā simboliska mūsu garīgās dzīves un garīgās pieredzes pārmaiņu un izmaiņu zīme vai vārds. Ļoti, ļoti daudzi apustuļa Pāvila teksti, bet ne tikai arī evaņģēlijos, te ir pat viens fragments no paša Kristus sacītā, mēs sastopamies ar šo ideju un domu, ka augšām celšanās ir kaut kas, kas ar mums notiek, vai jau ir noticis. Un stāsts ir par to brīdi, kad mēs esam pamodušies, jo viens veids, kā saprast vārdu anastasis, nozīmē pamošanās, piecelšanās. Mēs esam pamodušies iepratītam faktam, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā mēs esam saistīti ar Dievišķo, ar Dievu. Kamēr cilvēks Dieva klātbūtni savā dzīvē neredz un nepiedzīvo, viņš ir kā aizmidzis, viņš staigā ar aizsvērtām acīm, viņš dzīvo un reizē viņš pa īstam nedzīvo. Un tas ir pirmais un galvenais pārsteigums. Vēlreiz teikšu, ka piemēram apostolu Pāvilu lasot, jūs pamanīsiet, ka viņš lielākoties runā šajā nozīmē. Viņš saprot šo jēdzienu izteikti, nu kā mēs sakam, garīgi, vai es pat lietotu šo vārdu simboliski. Viņš tātad saprot to, kā pārmaiņu mūsu dvēselē. Un arī šeit, Luter draudzē, jūs ik pa brīdi mēs ar to dzirdējuši droši vien kādos sprediķos un citās uzrunās, arī lekcijās, par to, ka, piemēram, nāves un augšām celšanās princips ir kaut kas, kas mūsu dzīvē ir universāli klātesošs. Ja tu gribi, lai tavā dzīvē sākas kaut kas jauns, tad tai
iepriekšējai vecajai domāšanai ir jābeidzās, tur kaut kas mūsos mirst, kaut kāds viens periods noslēdzās un kaut kas cits tā vietā rodās. Un šeit ir tikai daži piemēri, piemēram, Mateja evaņģēlija 8. Nodaļā mēs lasam par to, kā kāds cilvēks pienāk pie Jēzus un saka, ka viņš viņam sekos, bet ir gatavs to darīt, bet viņš saka, kungs atļauj man vispirms aiziet un apglabāt savu tēvu. Un mēs jau saprotam, ka tas tēvs nav nu pat nomiris, ja? Stāsts ir drīzāk par to, ka viņš saka, man ir mani pienākumi iepratī manai līdzinējai dzīvei, man ir svēti uzdevumi, kas man ir jāizdara. Es tev sekotu, bet redz, nu es īsti nevaru to izdarīt, kamēr es neesmu nokārtojuši šīs lietas, kas man saista pie pasaules. Un Jēzus saka šos dramatiskos vārdus, viņš saka, ļauj mirušiem aprakt mirušos, bet tu nāc man līdzi. Un tas ir tāds varbūt ļoti izaicinošs veids, kā skatīties uz lietām. Bet es jums atklāšu noslēpumu, kāpēc tas tā ir. Tas iemesls tam ir vienkārši, ka vai jūs zinat, ko nozīmē nāve Bībeles izpratnē? Un nāve Bībeles izpratnē nozīmē vienu ļoti konkrētu lietu. Tas nozīmē nošķirtību. Nāve nozīmē nodalīšanos, nošķirtību. Iepratī tam, ka kaut kas ir vienots un kaut kas ir viengabalēns. Un piemēram, tad, kad mūsu miesa, mūsu ķermenis tiek nošķirts no mūsu dvēseles, no mūsu garīgās daļas, tad ir fiziskā nāve. Bet Bībele ļoti bieži runā par garīgo nāvi. Un garīgā nāve nozīmē, ka mēs esam vienoti ar savu ķermeni, bet mēs esam nošķirti savā apziņā nodalīti, atdalīti no Dieva. Un redziet tieši tāpat, kā teiksim, ja mēs esam nošķirti no Dieva, mēs pazaudējam kaut kādas garīgas kvalitātes, tieši tāpat arī, ja mēs esam nošķirti no savu ķermeņu, mēs nevaram dzīvot. Un augšām celties nozīmē atjaunot šīs attiecības. Ja, ja fiziskajā ķermenī vai ne atjaunotos dzīvību, tad tas varētu būt viens veids, kā saprast, kas ir fiziskā augšām celšanās. Savukārt, ja mēs atjaunojam savas attiecības ar Dievu, savu vienotību ar Dievu, tad mēs garīgi augšām ceļamies. Un tas ir pirmais un svarīgs veids, kā saprast, kas ir augšām celšanās. Un pie tam, vairākās vietās jaunajā derībā jūs atradīsiet tādu interesantu domu, ka ja mēs esam augšām cēlušies no sava nāves miega, no savas dzīves Dievu nepazīstot šeit un tagad, ja mēs esam piedzīvojuši šo pamošanu, šo apgaismību, šo apskaidrību, ka mēs esam vienoti ar savu radītāju, tad mēs esam iemantojuši tādu dzīvību. Mūsos ir ienākusi tādu dzīvību, ko fiziskā nāve nespēja atņemt. Pat, ja mēs, teiksim, fiziski beigtos, mūsu bioloģiskā dzīvība beigtos, mūsu vienotība ar Dievu ir tā, kas turpinās un tā, kas mūs nes uz priekšu. Tātad tas, kurš ir augšām cēlies, šeit un tagad tas dzīvos mūžīgi. Un tas ir arī ļoti bieži jaunajā derībā izplatīts motīvs. Tas ir viens veids. Otrs veids ir, ka jūs varat lasīt par virkni notikumu evaņģēlijos konkrēti, nemaz ne tik daudz, konkrēti trīs notikumiem, kurus mēs teoloģijā ļoti bieži apzīmējam ar atdzīvošanās notikumi. Tas ir vēl viens veids, kā saprast, kas ir augšām celšanās. Augšām celšanās, kā vārda burtiskā nozīmē, kāds ir miris vai pamiris, atvainojiet, nu tāds tā kā gandrīz beigts, vai ne, un viņš vienā brīdī atžirkst, viņš vienā brīdī pieceļās, un viņš tomēr staigā apkārt, un viņš tomēr vēl kādu laiku šajā pasaulē dzīvo. Kopumā ir evaņģēlijos aprakstīti trīs šādi notikumi, bet es trešo notikumu ar Lāceru likšu speciālā kategorijā. Bet kopumā mums ir trīs notikumi. Tātad Jaira meitiņa, Nainas jauneklis un Lācars, ko tradicionāli visus trīs šos gadījumus apskata kā šādus te atdzīvošanās gadījumus. Jūs tiksiet, kas tas ir. Bet īstenībā nu, mēs jau mūsdienās arī, vai ne, jūs varat lasīt literatūru, piemēram, par tādu tēmu kā klīniskā nāve. Ko cilvēki ir bijuši šķiet, vai ne, jau viņpus robežas, nu tur vienmēr ir strīds, vai viņi ir bijuši viņpus tās robežas, vai tikai pietuvojušies tai robežai. Bet nu mēs zinām šos gadījumus, ka cilvēks ir pēc kādiem parametriem bijis miris un kādā brīdī viņš atnāk atpakaļ.
Un tad, ko viņš ir piedzīvojis, tur ir bieži vien vesela virkne ļoti interesantu visādu atziņu un pieredžu. Un bieži vien cilvēki saka, ka viņam nemaz nav tik ļoti patīkami bijis nākt atpakaļ. Nu, es neiešu tajā visā iekšā, bet es jums teikšu, ka tā tad arī jaunā derība par šo lietu runā, par šādiem gadījumiem runā. Un tipiskākais piemērs ir šī te pieminētā Jaira meitiņa, kuru mēdz uzskatīt par vienu no trim Jēzus īstenotajām augšām celšanām. Bet, ja jūs uzmanīgi izlasījāt vai izlasīsiet šo tekstu no Mateja evaņģēlija 9. Nodaļas, jūs redzēsiet, ka Jēzus eksplicīti, cik vien tas ir skaidrā tekstā iespējams, viņš saka, meitene nav mirusi, bet guļ. Tā situācija ir tāda, ka tur ir maza meitene, kura ir nomirusi, un tālaik pasaulē, tāpat kā mūsdienās, no mūsdienās tas ir mazliet drošāk, mums ir visādi aparāti un tā tālāk. Bet tālaik pasaulē tas bija tā, ka dažos gadījumos mēs varējām kļūdīties tajā, vai mēs pa īstam esam diagnosticējuši pareizi to, ka tā nav kāda dziļa koma un kaut kas tam līdzīgs, bet ka tā ir patiešām nāve. Jums liksies, ka tas ir neiespējami, bet īstenībā arī mūsdienās bieži vien tas ir tas jautājums, vai ne? Vai tas cilvēks vēl ir spējīgs kādā brīdī pamosties, ja nē. Un cilvēki uzskata, ka viņi ir mirusi, Un sāk jau stabulēt, ja, cik zīmīgs šis tēls, viņi jau sāk jau atvadīties no viņas. Viņi gan vēl ir mājās, turpat guļ, bet viņi jau tātad jau pūš un stabulē un raud un vaimanā. Meitenīte ir aizmigusi, meitenīte ir mirusi. Un Jēzus saka, nē. Un viņš iet pie viņas un pieskarās, paņem viņu pie rokas un viņa pieceļās. Un, protams, jūs varat interpretēt šo notikumu apmēram tā, ka viņa patiešām ir bijusi mirusi, un Jēzus viņu ir atvedis no nāves atpakaļ, jūs varat interpretēt šo notikumu arī tā, ka viņa nebija mirusi, bet Jēzus bija vērīgs un pamanīja to, ko varbūt citi neredz. Bet man liekas, ka jebkurā gadījumā stāsts ir par to, ka tā ir tāda atžirkšana, un es gribētu ļoti jums pasvītrot vienu lietu, ka šeit nav runa par to augšām celšanos, ko es arī pieminēšu, ko mēs, piemēram, apliecinam ticības apliecībās, sakot, ka mēs ticam uz miesas augšām celšanos vai mirušo augšām celšanos un dzīvošanu nākamajā pasaulē. Tas ir kaut kas pilnīgi cits. Mēs nedomājam tā, ka mirušie reiz atžirgs un vienkārši izkāps laukā no kapiem. Nu, tas, protams, ir viens veids, kā to aprakstīt ļoti vienkāršotā valodā, bet es tūlīt jums mēģināšu parādīt, ka tas galīgi nav tas. Bet šeit iet runa tieši par gadījumiem, kad mēs esam bijuši nevērīgi. Un, ja jūs vēl man neticat, tad Jaira meitiņa tiek vienmēr saistīta kopā ar vēl vienu gadījumu, proti, ka ceļā līdz šai Jaira meitiņai, kur viņš viņu pieceļ, un viņš saka, kāpēc jūs stabulējat, viņa vēl ir dzīva, ceļā viņš sastopās ar kādu sievieti, kur ir 12 gadus cietusi no slimības, kas viņu ir atstūmusi no pārējās sabiedrības, jo viņa skaitījusies nešķīst visā šajā laikā. Un atkal mēs sastopam cilvēku, kurš ir norakstīts vēl dzīves būdam. Ja, un tas ir tas stāsts. Tas ir, kas ir augšām celšanās. Ka kāds, kurš ir norakstīts, par ko citi domā, tur nekas nevar sanākt. Tur nekas vairs nebūs. Ka Jēzus saskata šajos cilvēkos iespēju to dzīvības pavadienu, kas ļauj viņiem piecelties. Mēs varam to redzēt fiziskā nozīmē, bet mēs varam redzēt to arī atkal šajās garīgajās nozīmēs. Proti, ka Jēzus mūs pamodina vienai patiesai dzīvē. Jaira meitiņa, manuprāt, ir ļoti skaidrs notikums, tāpēc, ka Jēzus pats saka, viņa nav mirusi. Meitene nav mirusi. Tad, kā trešo kategoriju, es mēģinu ieraudzīt zīme, par ko mēs runājām pagājušajā reizē, un tā ir Lācara augšām celšanās. Lācara augšām celšanās, manuprāt, ir atsevišķs notikums, tāpēc, ka šeit vairs nav runa par to, ka kāds varētu būt kļūdījies ar diagnozi, ka kāds varētu vai nešaubīties par to, vai viņš bija patiešām miris un vienkārši atdzīvināt, atžirdzināt. Mēs lasām, ka viņš ir 4 dienas jau kapā, mēs lasām, ka tuvinieks saka, ziniet, netaisīsim vaļā to kapu, jo tur nebūs vairs patīkami to redzēt, ko mēs esam tur nolikuši. Un tomēr Jēzus saka šos lielos vārdus, ko jūs atrodat arī savos izdales materiālos, par ko mēs runājām pagājušajā reizi, proti satiekoties ar māsām, kuras ir izņesumā par to, ka Lācars ir nomiris,
23. pantā, Jāņa evaņģēlija 11. nodaļā, mēs lasām, Jēzus sacīja viņai, tavs brālis augšām celsies. Un Marta sacīja, es zinu, ka viņš augšām celsies, kad būs augšām celšanās pastarā dienā. Un mēs tūlīt runāsim par to augšām celšanos, kas būs pastarā dienā. Viņa saka, jā, es ticu, ka reiz tie, kas ir miruši, ka reiz tos Dievs darīs dzīvus. Es ticu, ka reiz viss būs labi. Es ticu, ka kaut kad nākotnē mēs vēl kaut kā tiksimies. Un Jēzus viņai zīmīgi atbild. Viņš saka, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Kas tic uz mani, tas dzīvos, arī ja tas mirt. Un tas, ko es mēģināju jums pateikt pagājušajā reizē, bija ļoti provokatīvi daudz cilvēku apziņā, bet tas nav tik provokatīvi, ja jūs ieliekat to visu lielajā kontekstā. Proti, es mēģināju jums pateikt, ka Jēzus šai māsai grib iemācīt vienu svarīgu lietu. Ka kaut arī brālis ir miris, un kaut arī fiziski šeit ir viņa kaps, kaut kādā nozīmē, vēl pirms, šīs lielās augšām celšanās tur pasaules galā, tur pašās lielajās beigās, pēdējās dienās. Vēl pirms tam, Jēzu Kristu, ja tā teikt, šajā Dieva dzīvajā klātbūtnē, viņš ir dzīvs jau tagad. Un tā ir atkal cita lieta, draugi. Ja? Tā nav garīga augšām celšanās tajā simboliskajā nozīmē, kad ir cilvēks, kurš vienkārši nāk pie jaunas atziņas. Bet šeit ir runa par kaut ko, ka nevis lācēs vienkārši atžirkst, un, teiksim, vēl trīs gadus vai trīs mēnešus viņš tur staigā pa pasauli vai ne, un tad viņš vienalga nomirst. Bet stāsti par to, ka viņš ir miris. Bet Jēzus saka, es esmu augšām celšanās un dzīvību. Ja kas man tic, tas ir dzīvs arī tad, ja viņš mirst. Un šī ir viena ļoti atkal svarīga lieta, draugi. Kā es pagājušajā sacīju, tā nav dvēseles nemirstība. Tas nenozīmē, ka tas Lācars tur spokojās. Bet tas vienkārši nozīmē to, ka ja mēs ticam Kristum, tad mēs zinām, ka mūsu aizmigušie un mūsu mirušie nav izzuduši, viņu dzīves nav izgaisušas, viņi nav beigti tādā nozīmē, ka tagad mēs varētu saķert galvu un teikt, visi ir cauri. Interesantā kārtā viņi ir Dieva priekšā dzīvi. Un par to Jēzus vairākās vietās arī pats ir runājis. Viņš saka, te arī vēlāk ir jums viens citāts, viņš saka, Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Un ar to viņš ļoti akcentē, ka Dievs mūs visus atcerās. Un viņa priekšā mēs esam dzīvi vēl pirms lielās augšām celšanās, kas būs pasaules beigā. Un ar to Jēzus mierina šīs māsas, un ar to viņš mierina mūs, un ar to viņš palīdz mums saprast, ka mums ir jātiecās ar cieņu pret tiem, kas ir aizmiguši, pret viņu fizisko miesu un ķermeni, protams, ar cieņu. Bet vienlaikus mums nav jābūt piesaistītiem tam, jo mums ir jāsaprot, ka šie cilvēki jau tagad ir Dieva rokās. Un ja mēs esam kopā ar Kristu, tad Kristus klātbūtnē šie cilvēki ir dzīvi jau tagad. Jā, viņi ir augšām celšies. Jā, viņi nav nāvē palikuši. Viņi ir Kristu. Un tad jūs, protams, par Lācaru varat lasīt, tur tālāk interesantas epizodes. Ja? Divas, ja jūs palasījāt uz priekšu, tā viena ir, ka farizeji nolēmi nogalināt Lācaru. Un tā ir, protams, Jāņa evaņģēlija ironija dziļa, tāpēc, ka dzirdējuši, ka Jēzus esot kādu uzmodinājusi, viņi nolēma arī viņu nogalināt, un tā ir tā ironija drausmīgāka, ka cilvēki, kuri nav redzējuši nec Jēzu, nec Lācaru, nolēma viņus nogalināt. Viens ir dzīves, viens jau ir miris, bet vienalga, vai dzīve vai miruši, mēs visus esam gatavi nostumt malā, kas mums traucē. Un otra epizode ir ļoti interesanti, ka vēlāk pēc mirkļa mēs lasam, ka Jēzus sēž pie viena galda ar šīm māsām, un Lācars bija kopā ar viņām. Ja? Tātad tur, kur mēs paliekam saistīti ar Kristu, tur mūsu mirušie nav miruši, tur viņi ir kopā ar mums. Tur viņu dzīve ir klātesoša. Ja? Un tā ir atkal cita interesanta augšām celšanās izpratne vai augšām celšanās līmenis, ja tā drīkst teikt. Un tāpēc es atļaujos to ielikt atsevišķā kategorijā, un uzskatīt, ka mums ir svarīgi ne tikai runāt par atžirkšanu,
Un atdzīvošanos mums ir svarīgi saprast arī šo aspektu. Un jūs redzat, es esmu izvēles materiālā mēģinājis Nainas jaunekli trešo epizodu evaņģēlijos, kas ir aprakstīta, ielikt pa vidu starp šīm abām, tāpēc, ka es nezinu. Es nezinu, es nemāku atšķirt, vai viņi attiecās uz Lāceru, vai viņi attiecās uz Jairu. Kāpēc? Tāpēc, ka Nainas jauneklis ir ļoti interesanta epizode. Šeit cilvēks jau vairs nav, kā tas bija ar Jaira mētiņu, viņa bija nu, pat aizmigusi, ja tā drīkst teikt, un vēl gulēja mājās. Šeit Nainas jauneklis jau tiek nests procesijā, viņi jau dodās uz kapiem, un Jēzus ierauga to procesiju, viņš pienāk klāt, viņš pieskarās tiem nesējiem, nesēja šokā apstājās, jo to neviens nedrīkst darīt. Un mēs lasam ļoti interesanti, viņš saka, jaunekli, es tev saku, celies augšā. Un mēs lasam mirušais piecēlās, sēdus un sāk runāt. Un tas tā kā izklausās pēc atdzīvošanās, vai ne, pēc tā, ka viņš vienkārši piecēlās un sāk runāt. Bet mēs lasam, un Jēzus atdeva viņu mātei. Un šī ir viena ļoti interesanta lieta, kas man izklausās pēc Lācara. Jo tur arī vienīgie cilvēki, kas Lācara redz, ir šīs māsas, un vienīgais brīdis, kad viņi piedzīvo Lācara klātbūtni, ir tad, kad viņi ir kopā ar Jēzu. Un šeit varētu kaut kā ļoti līdzīgi man tas ieskanās, ka Jēzus nevis viņu vienkārši augšām ceļ, un visi tagad viņu redz, bet viņš viņu atdod tieši specifiski mātēm. Bet es atstāju to precīzi jūsu ziņā, vai jūs to redzat kā atžirgšanu, vai jūs to redzat kā garīgo augšām celšanos un garīgo klātbūtni Kristu, kas mums visiem aizgājušajiem ir. To jūs varat atstāt savā ziņā, bet vienkārši šeit es redzu tās trīs epizodes. Protams, būtu teologi, kas teiktu, ne, tie visi trīs ir atžirgšanas gadījumi, tātad tie visi trīs ir mirkļi, kad vienkārši Jēzus ir augšām cels kādu fiziskā nozīmē, un pēc tam viņi visi trīs fiziski vēlreiz nomira. Protams, jūs tā varat darīt, bet es uzskatu, ka tātad Lācars mums rāda šo ļoti svarīgo lietu, ka kamēr mēs esam kopā ar Kristu, mūsu mirušie ir dzīvi jau tagad. Jo tas ir, ko Kristus nemitīgi mācīja. Viņš teica, negaidīsim uz debesu valstību pēc tam. Negaidīsim un neskatīsimies uz viņu kaut kādu debesu valstību šeit un tagad. Un māsām maz ko līdz zināt, ka tad, kad viņas būs nomirušas un vēl neskaitāmas paudzes, tad arī tad visi augšām celsies. Viņām ir jādzīvo tagad. Un tas ir tas, ko Jēzus saka šīm māsām. Viņš saka, es esmu augšām celšanās un dzīvību. Kas man tic, tas dzīvos arī, ja tas mirt. Un ik viens, kas dzīvo un tic man, neviens nemūžam. Vai tu tam tici? Un viņš saka, jā, es ticu. Un tanī brīdī viņa saprot, ka viņai ir iespēja šeit un tagad piedzīvot, ka nāve tiek pārspēta. Tieši mūsu mīlestības un Kristus klātbūtnes dēļ. Tad ceturtā kategorija ir Jēzus augšām celšanās, ko es ielikšu īpašā kategorijā un atļaujot man izlaist šo kategoriju, lai jūs saprastu, kāpēc es viņu ielieku īpašā kategorijā. Jo piektā kategorija savukārt ir tas, ko es atļaušos svešvārdā nosaukt par eschatoloģisko augšām celšanos. No vārda eschaton. Eschatons, tātad jūdu un vispār jaunās derības un vecās derības priekšstatos, ir pēdējie laiki. Eschatons ir tas brīdis, kad šī pasaule ir sasniegusi savu galu. Un jūs esat daudzreiz no manis to dzirdējuši, ka pasaules gals nenozīmē pasaules bojāji, nu tā, ka ir gals klāt, bet pasaules vai kosmosa telos nozīmē piepildījumu, gala mērķi, to, uz ko mēs esam gājuši un virzījušies. Bībeles izpratne ir ļoti interesanta. Viņa saka, ka mēs dzīvojam realitātē, kuras uzdevums ir mums pakāpeniski atklāt un ļaut piedzīvot Dievas pilnību. Šī pasaule sākās no neiztaisītas un tukšas sajauktas masas, un viņa virzās pretī tam brīdim, kad visi īstie Dieva plāni un nodomi un tas, kā dēļ viņš mums ir radījis, ka tie beidzot būs piepildījušies. Un tā ir tāda, ja jūs pareizi saprotat mani, tāda utopiska aina, ar to nesaprotot, ka viņi ir nereāli un ka viņi nebūs. Bet utopija tas vienmēr nozīmē, ka mēs varam tikai tā sapņot par kaut ko, mēs nevaram īsti redzēt un zināt detaļās, kā tas ir. Bet tātad bibliskā aina ir apmēram tāda, ka mēs dzīvojam procesā.
Un reiz šis process būs noslēdzies. Reiz pasaule būs tāda, kādai viņai jābūt. Ja gribat, evolūcijas process būs beidzies. Varbūt jūs kaut kā vēl savādāk to sauksiet. Bet tā doma ir tāda, ka šobrīd viss vēl nav gatavs. Šobrīd vēl viss nav labi. Šobrīd ir pasaulē ļoti daudz ciešanu un sāpju un bēdu un nāve tai skaitā. Un šī pasaule ir ļoti tālu no absolūtas pilnības. Un mēs skatāmies pretī tam lielajam laikmetam, kad beidzot Dievs būs viss iekš visa un kad pasaule būs sasniegusi savu pilnību. Tas ir, kas ir eskatons. Tas ir, kas ir šis te fināla beigu laiks, kurā mēs redzam piepildījumu. Un redziet, draugi, es jums atklāšu noslēpumu. Ja tad, kad jūs svētdienās dievkalpojumos sakat, es ticu uz grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību vienā versijā, vai mēs gaidām uz mirušo augšām celšanos un dzīvošanu nākamajā pasaulē, jūs runājat par eskatonu. Jūs runājat par šo nākamo pasauli, ko latviets dzird, aha, nākamā pasauli, un cik tad būs vēl pēc tam? Bet stāsts nav par nākamo un vēl nākamo pasauli, bet stāsts ir par pasauli, kura nāk. Es ticu, ka reiz lietas būs citādas. Un man, starp citu, mums visiem ir līdzdaļa pie tā, lai šī pasaule būtu aizvien labāka, ja tā drīkst teikt, vieta, kur būt. Un mēs ticam, ka mēs esam pasaulē, kura šobrīd ir, bet reiz būs pasaule, kura vēl tikai nāk, kura vēl tikai veidojās, kuru mēs tikai vēl nojaušam, kas ir tikai vēl Dieva sirdī rakstīta. Un mēs ticam uz dzīvi tur, un mēs ticam, ka mums visiem būs līdzdaļa pie dzīves tur. Un tāpēc eschatoloģiskā augšām celšanās šobrīd nav tehniski vispār iedomājama un iespējama, vismaz pirmajā brīdī. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir milzīga starpība. Vai tu pamosties pasaulē, kurā turpinās ciešanas, bēdas, sāpes, slimības, izsaukums, naids, dusmas un tā tālāk? Tad kāda jēga tev pamosties vēlreiz? Nu, lai pamocītos vēlreiz. Nu, tad jau mēs esam nonākuši pie reinkarnācijas, ko kristieši vienmēr ir teikuši. Tas nav līdz galam tas, kā mēs redzam lietas. Mēs varam augšām celties, un mēs augšām celsimies. Nevis, lai vēlreiz mirtu, vēlreiz ciestu, vēlreiz mocītos. Iedomājieties, jūs atžirkstat, un viss sāks no sākuma. Zinkā, jūs tur vienreiz jau esat nomocījies līdz ārprātam, ja? Beidzot būs miers, ja? Nē, vēlreiz! Un tad jūs saprotat, kāpēc viss austrumu reliģijas, kas īstenībā māca reinkarnāciju, viss ir briesmīgākais, kas var būt. Ļaujiet mums izkāpt. Jo kāda jēga visu laiku atgriezties atpakaļ šajā ciešanu pilnajā pasaulē. Ja Dievs mūs pamodina, izņemot atzžirkšanu, ka mēs nu pat esam aizmiguši un mēs tikam atraut atpakaļ, izrauti no nāves ķetnām, tas ir viens, to mēs visi darām un tas mums ir jādara. Bet, ja mēs esam jau nomiruši, un tad mūs kāds atsauc atpakaļ, tad mēs varētu teikt, nu, 50-50. Tas ir, protams, ļoti mīļi no tavas puses, bet man ir vēlreiz jāiet tam visam cauri. Un tas vairs nav, tas ir kaut kas cits. Lūk, šī eskatoloģiskā augšām celšanās, draugi, pēc definīcijas notiek tikai tajā pasaulē, kas nav. Ne šeit. Tas nav telpiski. Tā pasaule, kas nāk, nav kaut kur aiz zvaigznēm. Stāsts nav par to, bet stāsts ir par to, ka šīs realitātes ir nošķirtas. Tāda, kāda viņa ir šobrīd, un tāda, kāda viņa būs tad, kad viss būs sasniedzis piepildījumu. Un lūk, tas, ko kristieši apliecina ticības apliecībā, draugi, ir, ka mēs sakam, ka tad, kad pasaule būs sasniegusi piepildījumu, mums būs līdzdaļa pie tā. Mēs to redzēsim, ja tā var teikt. Mēs tajā piedalīsimies. Mēs ticam, ka mēs nepaliksim tikai šeit, nodzīvojuši savu bieži vien ļoti grūto un nožālojamo dzīvi. Mēs ticam, ka ja mēs nodzīvojam šo dzīvi šeit un ja mēs piedaram Dievam, tad mums būs daļa pie tās pasaules, kas nāk. Un tajā mēs dzīvosim. Un jūs jautāsiet, kā? Un tad es jums teikšu, ka man ir tikpat grūti jums atbildēt, kā izskatīsies eskatons,
Kā man būtu grūti, diezgan samērā grūti jums paskaidrot, kā izskatījās pasaule divas sekundes pirms lielās sprādziena. Mēs pat nevaram noskaidrot, kā izskatījās lielais sprādziens, kur nu vēl saprast, kas bija pirms tam. Mēs pazīstam tikai šo pasauli. Ja jūs man varat izstāstīt, kā viņi izskatījās pirms lielās sprādziena, es jums labprāt pastāstīšu par eskatonu. Bet jūs sākat vispirms. Tātad, respektīvi, mums ir ļoti sarežģīti to iedomāties. Tā ir aina, kuru mēs faktiski tveram tikai ticībā. Un mēs sakam, ka mums visiem būs daļa pie tā. Un jūs jūtat atkal. Augšām celšanās kā garīga pieredze. Augšām celšanās kā klīniskās nāves pārvarēšana. Pilnīgi cits stāsts. Augšām celšanās kā tas, ka mūsu mīļie ir kopā ar mums caur Kristu, caur Dievu, jau tagad, tas ir kaut kas vēl cits. Un šis galējais brīnums, ka mums visiem būs līdzdeļ pie pasaules, kas nāk, ir vēl kaut kas pavisam cits. Un tas ir, kam mēs ticam. Tas ir, kam mēs ticam. Un jūs varat palasīt šeit šos brīnišķīgos tekstus, piemēram, no Jesajas grāmatas 25. Nodaļas, kur 8. Pants ir brīnišķīgs, ka tad, kad ir aprakstīts viss lielais eskatona laiks, kad nāks tas brīdis, kad Dievs sarīkos lielās dzīves visiem, Viņš uz mūžiem izpostīs nāvi. Lūk, tad, kad nāvi būs uz mūžīgiem laikiem izpostīta, brīnišķīgs poētisks teksts, parasti nāvi izpost mūs, šoreiz viņa tiek izpostīta, tad ir jēga augšām saukt. Tad ir pienācis pļaujas laiks. Šobrīd mēs sējam un strādājam, tur mēs pļausim, un tur mēs svinēsim. Absolūta utopija no vienas puses, bet tā iedod lielo mērogu. Tā saka vienkārši to, ka viss, kas šeit notiek, ir daudzajādā ziņā likumsakarīgi, un tam visam ir mērķis. Un redziet, arī Lācars augšām celsies eskatonā. Ja? Pat, ja viņš šobrīd guļ kapā, un viņš ir garīgi dzīvs tikai Kristu un tikai caur Kristu, tas nav tas, kas būs tad, kad būs nākamā pasaule. Jo nākamajā pasaulē mēs tādi, kādi esam šobrīd vispār būt nevaram. Un tas ir, ko apostols Pāvils jums raksta, kad viņš saka pašā pēdējā citātā, kas jums šeit ir, no 1. Korintiešu vēstules 15. Nodaļas, kas ir vispār viens no viņa galvenajiem tekstiem. Viņš saka 44. Pantā sēta top dabīga miesa, tas ir šobrīd, vai ne? Bet augšām ceļas garīgi mies. Un tad viņš saka, 50. Pantā, brāļi, to es jums saku, Dieva valstī nevar iemantot mies un asins, tāpat kā iznīcīgais nevar iemantot neiznīcīgo. Un loģiski, mūsu ķermenis pats pēc savas būtības ir pilns ar ierobežojumiem un izaicinājumiem. Tajā pasaulē mēs augšām ceļamies citā ķermenī. Tā ir cita realitāte. Un tāpēc to mēs vienkārši ticam. Un ja jums ir kādreiz grūtības saprast, ko jūs tajā ticības apliecībā sakat, tad jūs neesat vientur. Jo mēs to īsti nezinām. Mēs vienkārši sakam, mēs ticam, ka tam, kas notiek tagad, ir liela jēga un liels mērogs. Nu, redziet, un es izlaidu pašu galveno. Es izlaidu Jēzus augšām celšanos. Un redziet, ar Jēzus augšām celšanos ir pavisam traki. Jo no vienas puses. Mēs saprotam, ka tā nav tāda augšām celšanās, kā, piemēram, Lācara augšām celšanās. Nu tā, ka Jēzus vienkārši ir dzīves mūsu sirdīs un gaida to brīdi, kad viņš augšām celsies. Nē, viņš ir augšām celies. Mēs, kā kristieši, sakam šo dīvaino lietu. Mēs sakam, viņš ir augšām celies šeit un tagad. Un tas, ko es gribu jums atklāt, kā tāda neliela noslēpuma ir, ka ar Jēzus augšām celšanos ir vēl trakāk kā ar eskatoloģisku augšām celšanos, jo mēs kā kristieši sakam, ka viņš uzcēlās, un es tagad būšu pretrunā sev, jo pirms mirklis jums teicu, ka nav iespējams augšām celties šajā pasaulē tā, kā to paredz eskatoloģisku augšām celšanos. Ja tas ir precīzi tas, ko mēs sakam par Jēzu. Mēs sakam, un tagad piedodiet, es neko jums nevaru palīdzēt, tas ir kas ir mūsu ticības stulkmēs. Mēs sakam, ka Jēzu mēs dabūjām redzēt, kā tas ir, un ka tas ir pa īsta, ka mums ir daļa pie šīs nākamās pasaules.
Un Jēzus viņā ir iegājis, jo viņš ir tas, kas šo nākamo pasauli iesāk, un viņš ir tas, kas šo nākamo pasauli beidz. Tātad Jēzus augšāmcelšanās ir eskatoloģiskā augšāmcelšanās jau tagad. Ko mēs ar to varam izdarīt? Mēs varam dažādi to skaidrot. Ja jūs, piemēram, lasītu to pašu Jāņa evaņģēliju, jūs atklātu, ka Jānim ir ļoti interesanta versija par to, kas notiek ar Jēzu. Izlasiet to, palasiet, es esmu jūs vairākas nedēļas vedis cauri dažādām zīmēm. Jums nevajadzētu būt grūtībām atšķirt, kur mēs lasam tekstu un kur mēs viņā ielasam. Un tur ir viena maza niansa, ja to ierauga, tad pēkšņi tev atverās viss, ko Jānis grib mums pateikt attiecībā par Jēzus augšāmcelšanos. Bet tas, lai paliek jūsu ziņā. Bet tas, kas ir tas svarīgais, ir, ka Jēzus augšāmcelšanās ir tātad iespēja mums pagaršot kaut ko no šīs nākotnes. Mēs tātad ticam, ka viņš ir dzīvs, bet ne tikai tā kā lācas, viņš ir jau iegājis šajā nākamajā pasaulē, jo viņš ir šīs pasaules turpinājums. Nu tā apmēram es varētu mazliet palīdzēt jums sakārtot ainu, es nezinu, vai es jums viņu sakārtoju vai vienkārši komplicēju, bet es varu jums palīdzēt mazliet sakārtot šo ainu un līdz ar to nostādīt īstajās vietās to, ko es arī mēģināju pagājušajreiz jums stāstīt, tad, kad es runāju par lācaru un kāpēc. Kas ir tas kopīgais un kas ir atšķirīgais? Un pie tam interesanti. Jēzus augšāmcelšanās ir arī tāda kā lācaru augšāmcelšanās. Jo, piemēram, apostols Pāvils Jēzu piedzīvo tīri garīgā veidā. Atcerieties, vai ne? Viņš vienkārši savā ceļā uz Damasku piedzīvo spožu gaismas uzliesmojumu, nokrīt no sava zirga un pēkšņi dzird balsts. Saul, Saul, kāpēc tu mani vajā? Un viņš saka, kungs, kas tu esi? Un viņš saka, es esmu Jēzus, kuru tu vajā. Un mēs saprotam, draugi, ka tā nav, tā ir tīri garīga pieredze. Jēzus ir garīgā nozīmē klātesošs un dzīves. Līdzīgi kā mēs to lasam par lācaru. Un tai pašā laikā mēs sakam, tur ir milzīga starpība, jo lācars ir dzīves pateicoties Kristum. Bet Kristus ir dzīvs pateicoties sev pašam, pateicoties Dievam, pateicoties tam, ka viņā tā nākotne mūsos ielauzus. Nu lūk, es solīju, ka es mazliet par meditāciju kaut ko teikšu. Redziet, īstenībā divas lietas es gribu teikt, kā šis viss mazliet ir saistīts ar mūsu meditāciju. Viena lieta ir, ka meditācijā mēs ļoti skaidri mācamies saprast, ka lielais jautājums nav par fizisko mūsu dzīves ierobežotību. Lielais jautājums ir, un te es atgriežos pie pirmā augšāmcelšanās veida, tas lielais jautājums ir par manu garīgo augšāmcelšanos, par manu garīgo vienotību un viengabalainību ar Dievu. Tanī brīdī, kad mēs atjaunojam saites ar viņu, tanī brīdī, kad mēs viņu piedzīvojam, kā mūžīgo klātbūtni. Tajā mirklī mēs mirstam vecai dzīvē un augšām ceļamies jaunai dzīvē. Un es jums atklāšu vēl vairāk. Tanī brīdī mēs iegūstam visas tās dāvanas, kuras Kristus tiem pārējiem līmeņiem caurējot mums ir devis. Mēs mācamies citādi redzēt sevi, mēs mācamies citādi redzēt visu šo pasauli. Bet es jums teikšu vēl vairāk, draugi. Redziet, tā eskatoloģiskā vīzija mums saka vienu lietu. Šobrīd pasaule ir ceļā pretī savam piepildījumam. Tad, kad viņa būs sasniegusi piepildījumu, būs atnākusi debesu valstī. Bet atceraties, ko es jums esmu teicis visās šajās aizvadītajās nedēļās. Jēzus saka, bet ziniet, mainiet savu domāšanu. Pamainiet savu domāšanu. Un jūs redzēsiet, ka debesu valstība ir jau šeit un tagad. Un es jums atklāšu šo svarīgo lietu, draugi, ka tā svētlaimīgā skatīšana, ko Bībele apraksta šajās skaistajās vīzijās par eskatoloģisko laikmetu. Ja? Piemēram, tur ir fragments no Jāņa atklāsmes grāmatas, kur pravietis redz jauno Jeruzālēm, un tur viss ir skaisti, un tad viņš redz tur dzīvības upe plūst, un abās pusēs ir dzīvības koks, un mēs saprotam, vai ne, viņš runā par to, ko mēs cilvēciskā valodā nespējam aptvert.
tad, kad pasaule būs sasniegusi savu piepildību. Ko mēs tur redzēsim, draugi? Ko mēs tur redzēsim? Mēs tur redzēsim vienu lietu. Mēs redzēsim, ka Dievs mūs caur dažādiem ceļiem vesdams pats sevi ierobežojis, lai mēs vispār varētu būt, lai mēs vispār varētu pieņemt savus lēmumus. Viņš savā bezgalīgajā gudrībā un savā bezgalīgajā spēkā mūs ir vēdis pretī tam, ka mēs skatām viņa mīlestību un viņa vienotību un viņa labumu visā pilnībā. Tā augstākā svētlaime, draugi, ir redzēt Dievu. Tā Bībele saka, tas ir, kas ir augstākais labums, kas ar cilvēku notiek, ka viņš ierauga visu to lielumu, skaistumu un mīļumu, kas ir Dievs. Un redziet, tas nozīmē vienu interesantu lietu, ka fiziski šī pasaule ir ļoti tālu no pilnības. Ļoti tālu. Ja jūs domājat, ka pasaules gals ir tu, gribētu jūs mierināt. Jums tiešām tāda sajūta, ka viņa jau gandrīz ir gatava, ja? Tu līdz būs perfekta. Man nav tāda sajūta. Man ir mierīgi sirds vēl daudz laika vajadzīgs, lai mēs tiktu līdz pilnībā. Ja? Bet, kaut arī pasaule šobrīd nav sasniegusi savu galvu, nav sasniegusi savu telosu. Tas ir tas interesantais, ka ja tu pievērs uzmanību šim procesam, un tu pievērs uzmanību Dieva klātbūtnē šajā vēl ar vienu nepilnīgajā šķietami mirklī, kurā tu esi, kādā brīdī tu vari piedzīvot šo fantastisko mirkli, ka tu saproti, ka kaut kādā ziņā, arī šajā nepilnīgajā mirklī, tā lielā Dieva godība un pilnība jau atklāt. Es nezinu, vai man izdodas jums to nodot. Ka tu pēkšņi saproti, ka jā, vēl tas fiziski, tas piepildījums vēl ļoti tālu. Bet ja tu ieskaties šajā procesā, kas notiek, ja tu viņu patiešām ieraugi un saproti, ka tas ir viscaur tas, ko Dievs dara, tu saproti kaut kādā nozīmē. Viņš jau tagad ir perfekts, viņš jau tagad ir pilnīgs, un viņš jau tagad ir tas viens vesels. Meditācijas dziļākajā punktā tu saproti, ka pasaule ir viens vesels. Jau tagad! Ka pasaule ir viens, ka radība ir viens vesels, viņi iztiep laikā, bet tas ir viens process, tas ir viena vienīga realitāte. Un tāpēc Jēzum bija absolūti taisnība, viņš teica, ja vien mēs pamainam savu uztveri, mēs jau tagad šo debesu valstību varam pieredzēt, un mēs jau tagad varam kaut ko pieredzēt no tās eskatona brīvības, miera un paļāvības, kas tā mums tikai priekšā. Un tāpēc man liekas, ka meditācijas ceļš ir daudzajādā ziņā brīdis, kad mēs atkal varam pagaršot to, ko mēs vārdos nevaram pateikt. Mēs varam pagaršot kaut ko no šīs tālās nākotnes. Un jūs varat saprast, kā tas ir, draugi. Ja mēs atrocītu piedurtnes un teiktu, mēs tagad uzcelsim debesu valstību, mēs padarīsim šo pasauli labu, mums nepietiks laika un mums nepietiks spēka. Mēs tādā veidā nevaram debesu valstību sasniegt. Bet kā mēs varam viņu ieraudzīt un kā mēs varam viņu piedzīvot, ka mēs pamainam šo skatījumu, ka mēs mācamies ieraudzīt Dievu šeit, Dievu tagad, un pēkšņi mēs saprotam, ka viss, kas ir dziļākajā nozīmē, ir viņa darbs un viņa klātbūtne. Un tanī brīdī mēs jau esam redzējuši, mēs jau skatāmies viņam vaigu vaigā. Nu, protams, tās visas ir mīklainas lietas, bet ar to es gribēju jums teikt, ka ja mēs ļaujamies šim Dieva darbam, šim dzīvības procesam, ja mēs tam pievēršam visu savu vērību un visu savu uzmanību, mēs piedzīvojam šo nākotnes klātbūtni jau tagad ne. Mēs saprotam, ka kaut arī viss vēl nav piepildījies, viss jau ir piepildījies. Jūs saprotat ideju? Jau radīšanas brīdī bija skaidrs arī viņas noslēgums. Un tad, kad tos nav tavu intelektuālu atziņu, bet kad tu to esi izjūtis,
kad tu esi to piedzīvojis, kad tu esi to ieraudzījis. Ar to mirkli tu esi iegūs absolūtu mieru. Vai tu saproti, mēs esam daļa no viņa darbiem. Un tāpēc meditācija palīdz mums augšām celties un piedzīvot, ka Dievs ir šeit un tagad. Šo simbolisku augšām celšanos. Meditācija aicina būt mums vērīgiem un ieraudzīt dzīvības iespējas tajos, kas liekas miruši un ko mēs jau norakstam. Nē, viņi var būt dzīvi. Meditācija ir tā, kas mums ļauj saprast, ka kaut arī cilvēks guļ kapā, kaut kādā nozīmē viņš ir dzīvs un kopā ar mums arī tagad, jo viņa dzīve nevienu mirkli nebeidzās. Ja mēs saprotam, kā lietas notiek, ja mēs redzam lietas, mēs viņu piedzīvojam šeit. Meditācijā mēs sastopamies ar augšām celto kungu. Un meditācijā mēs pagaršojam kaut ko no eskatona. Ja. Uz visiem šiem pieciem veidiem, kā nāve tiek pārspēta, ceļš ir caur to, ka tu esi kopā ar Dievu šeit un tagad. Un mācies viņu piedzīvot. Vai tik daudz neiedrāv? Viss daudz labāk nekā liekas, ne? Ir daudzas un dažādas labas lietas, ko Dievs mums ir sagatavojis. Nākamajā pirmdienā tad mums būs viesi, Andrejs Eberts mums mazliet viņa pastāstīs par savu garīgās dzīves pieredzi, ierēķiniet mazliet garāks mums būs šis vakars, bet es ceru, ka vēl ar vienu ļoti vērtīgs, bet šeit tad mēs pavalkam punktu Jāņa evaņģīlijam, būs priecīgs par atsauksmēm, arī tā skaitā kritiskām, jo es domāju, ir labi, ka mēs visi varam iet šo garīgo ceļu un mācīties izlasīt to, kas tekstos ir sacīts, un varbūt jaunā veidā viņas piecīt. Bet vai ir kādi jautājumi vēl pie šīm piecām lietām? Tas fragments ticības apliecībā, kur viņš nokāpa mirušo valstībā vai viņš nokāpa ellē, ir viens no vēlīniem ticības apliecības tādiem veidojumiem. Tas gan neko daudz nemaina, jo nu, tā ticības apliecība ir tāda, kāda viņa ir, bet tas tikai parāda to, ka kādam likās vēlāk ļoti svarīgi to ielikt. Un tur ir divas interpretācijas, tur atkal neko nevar darīt. Tur ir divas interpretācijas. Viena interpretācija saka, ka Jēzus vienkārši nomira, un tas tiek īpaši pasvītrots. Tāpēc, ka bija daži cilvēki, kuri teica, viņš nemaz nenomira. Viņš atžirga. Un tas, protams, ir kaut kas pavisam cits. Ja? Nu, zin kā, nu, viņš tur pamīra pie tā krusta, tie domāja, ka viņš ir beigts, ielika viņu vēsā alā, vai ne, viņš tur uzmostās un tā. Ja? Viss šīs te versijas, kas mēģina izskaidrot notiekušo. Un lai tas netikt izdarīts, tad ticības apliecībās tika sacīts, ka viņš ir nomiris, krustāsīs, nomiris, guldīts kapā, nokāps mirušo valstīgā. Tātad īpaši akcents, ka viņš pat tiešām bija miris. Tā nāve bija īsta. Un tas ir viens veids, kā to saprast. Viņš nokāp mirušo valstībā, no kuras viņš atgriežas. Bet otrs variants ir, ka viņš ir nokāpis ellē, un te ir atkal divas versijas, viens ir, kas saista to ar apstuļu Pēteru vēstuli pirmo, kur viņš runā par to, ka Kristus ir nokāpis un sludinājis gariem cietumā. Ar to domājot, tātad šo te mirušo valstību vēl ar vienu man jāsaka. Bet mēs varētu to saprast, ka viņš nokāpis ellē, tātad viņš ir nokāpis pašā zemākajā punktā. Saprot, tā ir tā ideja. Ka mirdams viņš ir nokāpis, nolaidies līdz tam zemākajam punktam, kur vispār cilvēks var atrasties. Ja, Elles dziļumos. Un kāpēc mēs to ticam un kāpēc mēs to apliecinam, kāpēc mums tas ir svarīgi, ir, ka mēs sakam, ka pat ja mēs būtu nonākuši, ja mēs būtu nonākuši Elles dziļumos, mēs zinātu, ka Kristus ir bijis arī tur un Kristus klātesošs arī tur. Tā doma ir tāda, ka viņš caustrāvo visu realitāti. Ja viņš ir nokāpis ellē un uzkāpis debesīs. Nav neviena tāda realitātes līmeņa un punkta, kurā tu viņu nevarētu piedzīvot un sastāt. Viņš ir bijis visur. Un tādā nozīmē, viņš visur iet par priekšu. Viņš, lai kur tu būtu, tu varētu teikt, ja es esmu tur priekšā. Ja viņš ir tur bijis.
Ja tu ej nāvē, tu zini, arī viņš tam ir gājis cauri, un tas tev ir mierini, jo viņš tev tur sagaida, ja tādu teikt, viņš tev parādi, ka ar to nekas nemēdz. Un tādā nozīmē, jā, tas ir ļoti svarīgs ticības apliecības moments. Labi, draugi, meditēsim mazliet.